Re, viss ēters ir te! Ir pagājis gads pēc novadu reformas un joprojām ir pašvaldības, kas vēl uztur bijušo novadu internetu vietnes. Lai gan pārsvarā jauna informācija tajās neparādās, pašvaldībās atzīst, vecās mājas lapas varētu mulsināt iedzīvotājus. Tāpēc šis jautājums tikšot sakārtots. Tikmēr par pašvaldībām atbildīgā ministrija atzīst, noteiktu vadlīniju nav. Riebiņu novads neeksistē jau gadu un ir apvienots lielajā Preiļu novadā. Tomēr, ierakstot interneta meklētāja programmā Riebiņu novads, ir iespēja apmeklēt mājaslapu, ko atverot pirmajā brīdī, nekas neliecina, ka tāda novada vairs nav. Tiesa ir gan lasāmas vien tikai pērnā gada aktualitātes, un lai arī sadaļā pašvaldība ir norāde par Riebiņu apvienības pārvaldi, pie kontaktiem gan atkal parādās Riebiņu novada dome un zem tās adrese, kur minēts Preiļu novads. Turklāt pati mājaslapa uzreiz arī neaizved apmeklētāju uz tagadējā Preiļu novada mājaslapu. Tās ir neforšas kļūdas. Mēs atzīstam to, ka tagad, kad tas ir pamanīts, mēs izlabosim šo informāciju, lai tā nebūtu tāda maldinoša. Bet pēc būtības, jā, tas skaidrojums ir tāds, ka mājaslapas tika noslēgtas. Atstātas statiskas un ar viņām neviens vairs nav strādājis. Tieši tāpat internetā joprojām pieejamas bijušo Ciblas un Zilupes novada vecās mājaslapas, lai gan abas teritorijas jau gadu ir apvienotajā Ludzas novadā. Turklāt bijušā Zilupes novada mājaslapā redzama vēl informācija par šīs vasaras kapu svētku datumiem. Tie ir jautājumi, ka tie informācija var drusku, teiksim, tā ir samaiņāt, lai namulsinot cilvēkus, jo tiešām rakstīt Zilupes novads, nu, kur šeisnībā šobrīd nav. Tā kā, nu, naizdarība, varam tū tai definēt, bet jebkurā gadījumā es uzsveru tū, ka darbu saraksti bija tik lieli, ka te ir tei mojaslapu kortošanas jautājums, jis tika nulikts zamokā prioritātī, ņemot vairāk, ka mēs būvējam pilnīgi jaunu mojaslapu visam jauniem novadam. Pašvaldībās norāda papildus izmaksas vecās mājaslapas neradot. Savukārt Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija atzīst, ka noteikumu vai vadlīniju, kā pašvaldībām šos jautājumus kārtot, nav. Par to, kā vispār mājaslapas veidot, nav tādas kontrolas un uzraudzības no ministrijas puses, bet mēs arī reformas ietveros komunicējām ar valsts kancelēju, kurā ir projekts par vienoto mājaslapu izveidi un kur pašvaldības varēja pieteikties arī uz šiem te atbalstiem, lai apvienošanās ietveros arī, piemēram, veidotu vienu mājaslapu. Pašvaldības apvienošanās ietvaros no valsts budžeta saņēma arī noteiktu finansējumu administratīvo izdevumu sekšanai, ko bija iespēja izmantot arī mājaslapu sakārtošanai. Ludzas novada un arī Preiļu novada atklāja, ka no nākamā gada pāries uz valsts kancelējas piedāvāto vienoto mājaslapu izskatu un pakalpojumu servisu. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.